Nu, ko lai saka, draudziņi, labs rīts visiem. Ritīgi tikko atnācu spaidu. Nenormāli garšīgi. Tagad, ka tās žāvētā gaļa, un te dabūju tā kā Latvijā. Ritīgi kārtīgi šķēli, uzliek uz siltu maizīti. Sviestu pa virsu, nenormāli garšīgi. Laikas tā kā mājās būtu ēdis, satiku vāciešus. Tos ar tiem močiem. Un aprunājos ar viņiem. Un tas ir labi, ka friči nav braukuši tur, kur es esmu braucis. Un es neesmu braucis te, kur viņi braukuši. Uzprasīju viņiem, pa kuriem labāk braukt, un šie izstāsties stāvā sajūsmā. Parādīja man riktīgi labos ceļus. Tā kā šodien uztaisu dienu vēl bišķi garāku pa 2 stundām. Un bliežam. Jāaiziet pie direktora bišķi pasēdēt. Un pēc tam pa taisno uzvalkam braukšanu drēbes. Un laižam projām. Adios. Satiekamies jau vēlāk kaut kur. Varbūt, ka es šodien paņemšu jūs ar un mazliet ceļu jums parādīšu. Tādā vakar vienīgi mūdēšana sanāca. Un tālāk, jo šitanīs vietās te jau te ir ko redzēt. Nav tā, ka tikai skatās man ģīmi pareizi. Adios. Laižam. Nu ko? Viss čikiniekā. Reku mans draugs ir reku. Skaties, iet. Es nerunāju pa Hālīšu, šitanī reizē, Es te par citu draugu runāju. Hei, muļķa desa, nečurp! Kur pazudi? Nečurp! Tiem papie. Tu aizies, uzlies ociem virsū, Tas neko nedara, jo pa mašīnām ir lēkājis. Nobaigais malacis. Kur te ir? Tiešām, lai pie mani moči. Ārprāts. Baigais keks, ne? Nu ko, labi pieksis pa dzīvo dabu. Viss, ģērbjamies, liekam visu iekšā. Liekam somās visu. Un šaujam projām. Laiks mums negaidīja. Tieši tā. Bļāviens, kas pa laiku? Nevienu mākonīšu. Lai tā arī būtu. Nu ko, es te bišķi pakraķījos un sapratu, ka jaka jāvalk nost ir jau pašā sākumā. Tāpēc, kad ja vēl mazlietiņi bišķi pakraķīsies, te vispār būs galīgi pakaļā. Karstums nenormāls laukā. Temperatūras vienkārši. Vēl jau karsts nav, bet viss. Jaka nost, otra jaka virsū un adios Meksiko. Laižam! Tavā logā savu zvaigzni degšu un lūkšu mēnesi, lai ceļu apgaismo. Pie tevis naktīs sapņot nākšu, kad pāri mēnesi tiltam zvaigzne uzliesmo. Tev balto nakti uzdāvāšu un gaišo mēnesi tiltu zvaigznei zaigojot. Es savas domas tevi liešu, līdz tavos sapņos parādīšos atnākot. Pamostos no sapņiem acis jāatver, lai mīlētu ir jādeg liesmai, un saldais biķers abiem kopā jāizdzer. Lai
ceļu apgaismo, pie tevis naktīs sapņot nakšu, kad pāri mēnesi tiltam zvaigzne uzliesmo. Lai, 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 lai. Nu, ko lai saka? Skaisti, ļoti, ļoti skaisti, ka pasties šiem ciematiem, kur tu redzi, ka te vispār nekas nav mainījies. Nu, kaut kas jau ir uzzīmēts, kaut kas bet pasties. Fantastiski, fantastiski. Francija vispār nelīmējās kopā. Es šitanī vietā Francijā esmu bijis tikai lidojis pāri, un ja domājies, pasties, kā te izstās. Kaut kas pilnīgi tā kā Austrija, Vācija. Alpi. Jā, skaisti, ļoti, ļoti, ļoti skaisti. Ir tā, ka šitā ir viena no tām vietām, kur gribās tik filmēt un fočinēt un viss. Un nekur netiks, ja šā te daudz dirsīsies. Tāpēc nav ko akstīties. Ņemam, uztaisam pēdējos kadrus šai vietā un bliežam tālāk. Iespējas apmēram ir, kā te izskatās. Jo, jāmauc tālāk. Viss notiekās. Nu ko, izbraukājos pa kalnu ceļiem, pa burvīgām pilsētiņām. Nu, izbrauc uz Bāņu tagad, un tagad ir kārtīgs pārbrauciens līdz Šveicei. Un es domāju, jāienāk, bišķi jāiedzer vēl vakardienas ūdens. Tā kā tālūk, izdzersim pudeli tukšu, var izsviest laukā. Un jau blēs tālāk laiks, vienkārši pasakains, ja es jau jūtu, ka ir pa karstu. Ir pa karstu, šodien būs karsta dieniņa. Tāpēc jādzer ūdentiņš, tieši tā. Ich war ein schneller Fahrer, aber unvorsichtig. Ich habe immer ganz gut. Nach vorne schauen, immer nach vorne schauen. Ja. Also, okay. Alles gut. Alles okay. gut. Ciao. Čau. Nu ko, draudziņi, šitā te man viens draugs piesējās, pastījās uz mocu, izstāstīja, kā viņam te gājas, viss ir, kā viņš ir ļoti vecs muļķis. Un tagad viņš tikai skatoties uz močiem. Ja domāju, es iznāku lokā ar saviem visiem ūdeņiem, skatos viens vecs un tā stāv, un kaut ko te skatās man pie moča. Es domāju, kas te notiekās? Es saku, kas viņi grib nozakt? Viņš tā, oi, bļā, kā gribētos, riktīgi gribētos nozakt viņu tev. Viņš saka, bet es jau nevaru kāju pārlikt tam mocim pāri. Nu, un te, redzi, izpalīdzēja manas vācu valodas zināšanas. Tad mēs bišķīt parunājāmies ar onkolu. Onkols pastāstīja brīnums. Un viņš teica, labi, ka es jaunībā braukāju ar močiem. Viņš teica, es nebūtu braukājis tagad vecumdienās. Viņš saka, nebūtu ko darīt, būtu jāsēž, jāskatās televizors. Viņš saka, tagad ir visādas atmiņas, ir ko atcerēties. Tā kā tālūk, kungi un dāmas, nediršieties, kolekcionējiet atmiņas, un jums vecumdienās būs ko darīt. Būs ko atcerēties. Tā kā tālūk, viss. Es nokolekcionēju vienu augstu minerālu ūdeni, nopirku vēl divus un jau pliežam tālāk. Šitādā laikā ir parasti ūdeni nedara vai kaut ko ar sāļiem. Savādāk iztek visu laukā no paša. Tālūk, viss. Jo, es esmu Vācijās, tad tagad iebraucis. Tā kā tūlītās minam tālāk uz... Es nezinu, kur man vedīs, vai Francija apakaļ, vai Šveicē, bet, kādā ziņā bliežam. Jo, viss notiekās. Jums vieta pagaidām te būs. Līdz es jūs nākušies izņemšu. Ok, adios. Nu, ko ieraudzīšu tādu būdu, un kā jau pēc zinām, kad nedrīkst pabraukt garām Vācijā, karī desai, tas ir obligātā lieta, kas ir jāpēd. Nu, sakrā ar to, ka es Vācijā ēdam atkal karī desu. Tieši tā. Nu, ko, tieši tāds arī izskatās. Viss ir tieši tā, kā tas izskatās. Iekožam maizi un nekas īpašs, bet tradīcijas jāturpina viennozīmīgi. Nu ko, mazie draudziņi, braucu, vienkārši kaifoju. Ceļš ir vienkārši fantastisks, Jūs ziniet, es nekad neko nesaku 2 reizes, bet ceļš ir fantastisks. Pasties un skate tādu kvalitāti, vienkārši superīga. Viss bišķīt smird pēc sūdiem, tāpēc, ka dabīgais mēslojums visur riņķi ir. Un pasties, kas pa skatiem. Un es zinu, ka tālāk būs
vēl labāk, jo mēs braucam ar vien vairāk un vairāk kalnos iekšā. Es jūtu, ka paliek mazliet vēsāks. Nu kā vēsāks? Laukā rāda 26 grādi, bet pilnīgi feelings tās, tāpēc, ka tu pa mežu brauc, pavisam cita lieta. Nu ko? Bliežam tālāk, viss notiekās. Bram! Bija vakar tukšais vakars un nebija nevienas. Ar mani kopā gribētu, kas pasēdē. Es domāju, tā nevar, tā neiešu tās lietas. Un sāku kaut ko lēnām uzmācīgi funkcionēt. Es atcerējos tevi, kaut gadi pagājuši, bet kādreiz jaukas lietas mēs kopā darījām. Un tavu telefonu es atradu uz veca saburzīta trolejbusa talona. Es atcerējos tevi, kaut gadi pagājuši, bet kādreiz jaukas lietas mēs kopā darījām. Un tavu telefonu es atradu uz veca saburzīta trolejbusa talona. Man laimējās, kad biji pie sava seriāla. Tu labklājībā savas dienas pavadi. Tu teici, man ir bērni un vīrs, kas labi pelna, bet tomēr blakus istabā tu klusāk runāji. Es teicu, mīļā bērnus, mēs visi ļoti mīlam, un vīrs taču nav siena, to mēs varam pabīdīt. Mēs norunājām strelku aiz stūra mazā bārā, lai saka viens, ka nevar ar visām savīdīt. Es teicu, mīļā bērnus, mēs visi ļoti mīlam, un vīrs taču nav siena, to mēs varam pabīdīt. Mēs norunājām strelku aiz stūra mazā bārā, lai saka viens, ka nevar ar visām savīdīt. Nu jā, šitā te viss izskatās. Nu vēl pišķi pirms kalniem, pišķi jāpadzer ūdens, nu un tad visu, ar mīta kalnu pārējām. Visi gar malām sēž ezeros, sauļojās, peldās, nu baigie malači. Ezers skaistākajā krāsā. Fantastiski. Es domāju, tā nevar, tā neiešu tās lietas, un sāku kaut ko lēnām uzmācīgi punktierēt. Es atcerējos tevi, kaut gadi pagājuši, bet kādreiz jaukas lietas mēs kopā darījām. Un tavu telefonu es atradu uz veca saburzīta trolejbusa talona. Man laimējās, ka biji pie sava seriāla, tu labklājībā savas dienas pavadi. Tu teici, man ir bērni un vīrs, kas labi pelna, bet tomēr blakus istabā tu klusāk runāji. Es teicu, mīļā bērnus, mēs visi ļoti mīlam, un vīrs taču nav siena, to mēs varam pabīdīt. Mēs norunājām strelku aiz stūra mazā bārā, lai saka viens, ka nevar ar visām savīdīt. Nu ko lai saka, skata vienkārši fantastiski. Pasties, kas pa ezeru krāsu. Fantastiski skaties. Šitas te man palaid garām, bet nu reku man tagad viņu atkal jāpalaiž garām. Nu vot tā, nekas viņam laba sirds, viņš atkal palaidīs pēc kādu momentu. Nu fantastiski, vai ne? Skaisti. Don't leave me here high and dry. Oh.
Nu ko, ka uzvalda bišķi augstāk, pavisam cits skats ir, nā? Augšā skaties visādi dambi sabūvēti. Pilns ar sniegu, es redzēju kaut kur sniegu tādus, virs mana auguma. Tā kā jautri te. Un temperatūra nokritusies kāds 17. Tā kā tieši tas, ko vajag, Pasties, kas par skatu. Super vienkārši. Nu ko, draudziņi, es esmu baigākais kadrs, iedomājies. Es uz šito Furkas pāsu braucu tikai tāpēc, lai šito hotelu redzētu, nobilētos pie viņa un viss. Un iedomājies, es biju tā aizrāvies, liespacēļ, ka es te riktīgi ātrumā aizbraucu garām un pabraucu garām tam hotelim, iedomājies. Nobraucu lejām, kaut kur tur tālu, riktīgi tālu aizbraucu, ja. Un izrādās, kad domāju, kur tas hotels pazudis. Un parāda 26 minūtes atpakaļ. Un es uzbraucu vēlreiz apkārt kalnā, tikai lai redzētu šito hotelu. Es visos Instagramos viņu biju redzējis un domāju, kosmos kaut kāds. Man arī gribās nobildēties pie šitā hoteļa. Nu, reku viņš ir, reku hotels ir. Ja atbraukšiet, tad ziniet, ka viņš tāda reku mana bildīte ir, kur ir? Tur pašā augšā. Un reku ir savējie Latvija. Jā, tā kā ik pa laikam kāds atbrauc arī no Latvijas. Reku vēl leiši ir atbraukuši bijuši. Tā kā, jā. Man jau gan likās, ka viņus regulāri plēš nost, bet, kāds ir, tāds ir, vot tā. Vso, viss labi, blēžam tālāk, aiziet. Un starp citu, bļāvietas ķīveri nokrit zemē. Ķīveri nokrit zemē, Un viss tagad vienos saskrāpējienos. Kosmos kaut kāds. Ko padarīs, neko nepadarīs. Vso, vienam tālāk. Adios. Some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 Ko, mocis pie vietas atrada vienu kreiso hoteli, un kreisais hotelis maksāja sotaku, šis te blakus. Un blakus viņam ir vēl viens, kurš izskatās daudz labāk, bet nav jau gan jau kreisais. Un ieja iekšā un 80. Wow, super. Es neteikšu, ka man vajag daudz pieredzes, bet izskatās bišķi pēc malku mājas. 12, 16. Wow. Zini ko, pilnīgi vienalga pēc kā tas izskatās. Viss ir ļoti labi, ir gulti, jo īstenībā es jau iebraucu kaut kādā naktī. Kaut kādā 8 jau vēl gandrīz. 7 točni ir. Un es sapratu, ka nav ko 7-11, jā. Ka nav ko te daudz dirsties, jāiet, jāatpūšās. Galā veseli prasa banketu. Tieši tā, ēst kaut kā vajag. Tā kā tālūk, iesim lejā un skatīsimies, ko mums firma piedāvā. Adios Meksiko. Tieši tā. Bet sākumā nomazgāties. Forša frizūra. Ok, adios. Ko, draudziņi, esmu atnācis restorānā laukā, jau paēdis, atradis vakariņas. Vakariņas ir tukšas jau, viss ir izēsts, un vēl būs nākošais ēdiens. Pirmais viņi man teica, ka būs makaroni, pasta, jā. Pēc tam būs gaļa, un pēc tam būs saldais. Teica, vai tu esi mierus tādus? Protams, es saku, cik tas viss bleķo. Es saku, 35. Bet viņi man noķēra tādā momentā, kas bija izsalts un vājuma brīdī noķēra man. Un kas notiekās? Es teicu, davai čotka, ņemam ciet. Un tagad
Es apēdu tos burvīgos makaronus, kur uz malas ir pistāciju putekļi. Vienkārši fantastiski makaroni bija. Es nebiju iedomājies, ka makaroni bez kaut kādām gaļām varētu arī labi garšo. Jā, un garšo ļoti labi, ļoti labi. Un vispārībā Itālija man tā īsti nevisai, Šveice pavisai, bet ļoti dārgi, jā. Bet tā vieta, kur Šveicē runā itāliski, tā ir fantastiski. Tā ir pie pašas Itāļu robežas. Ļoti, ļoti labi, ļoti labi. Alsortē labs. Rakstīts franču valodā, šveiciešu valodā. Tā kā viss notiekās, nekāda šoka. Nu ko, no otrā ēdiena arī pāri palika tikai kaulu rāda. Ja? Nenormāli garšīgi. Vienkārši kā pasaka un nenormāli garšīgs. Superīgi. Nu ko, un finišā saļās karamēls mērcē ar augļiem. Vienkārši aizlidoja. Fantastica. E poi abbiamo dato in affitto tutto il terreno. Buonanotte. Buonanotte. Nu ko, buonanoches visiem, tā kā man iedeva, kā tas saucās, ceļa kāju. Iedeva man ceļa kāju. Все, adios Meksikā. Līdz rītam.